Re! Viss ēters ir te! Latvijas galvaspilsēta Rīga pamazām sāk rotēties Ziemassvētkiem. Gaisma kā ziemas saulgriežu gaidīšanas laika un visa labā simbols būs vienojošais elements gan pilsētas parkos un ielās, gan uz tiltiem. Kanāla malā būs jauns gaismas dizaina inscenējums, gaismas teiksma takas mēs to esam nosaukuši, zvaigžņa mirdzuma takas Opernam apkārtnē, Bastējkalna apkārtnē Ziemeļmeitas kalna taka. Kronvalda parka apkārtnē, tātad vecīša cimdiņa taka mežā braukšana. Kopumā vienojošā tēma ir un paliek Ziemassvētki. Ja mēs šogad varbūt pilsētas centrā vairāk esam uz tādu pasakainu, sirsnīgu svētku atmosfēru centušies savukārt tiltos, tātad atslēdziņas, tas kā Rīgas simbols. Ja. Doma laukumā notiek gatavošanās svētku tirdziņam, jau uzslieta 16 metrīga egle, kurā kā krēles tiks sakarinātas gandrīz 3 km garas lampiņu virtenes. Runājot par šo doma laukuma egli, tā ir iecerēta pavisam tradicionāla, Ziemassvētku tradicionālā stilā ar sarkanām un zelta bumbām, bet virteņu kilometrāža gan būs lielāka kā iepriekš. Mēs ceram uz ļoti lielu posmi. Jaunievies tās noformējuma lietas, mēs esam domājuši, viņas, protams, ir daudz energoefektīvākas par iepriekšējos vai senākos gados tapušo noformējumu. Bijušas par teksti par to, ka parkos varētu slēgt pa nakti varbūt ārā, bet tas viss vēl ir procesā, es saprotu, ka tur gala lēmumi nav pieņemti. Pilsētas afišu stendos jau izlīmēta pirmie svētku plakāti. Sastopi Ziemassvētku brīnums Rīgā. To šogad uzticēts uzzīmēt māksliniecei Annai Vaivarei. Šogad tā tēma ir Ziemassvētka bērnībā. Jā, varbūt tā ir tāda svētku tāda jūsma un tāds krikumiņi un gaismiņas un viss kaut kas tāds mīļš un jauks. Piemēram, šeit ir ar brīnums vecītī un kombinzonu, kas noteikti ir ziemas sastādā. Un tad viņiem ir arī daudziem ir šalis un ir arī Rīgas gailis ar šali, kurš ir nokāpis no torņa un pats beidzot aiziet uz svētku dievkalpojumu. Un miera dūja, protams, kas šogad aktuālāka šķiet nekā vēl citus gadus. Šo uzzīmēto tēlu apģērba raksti būs redzami uz cepurītēm, kas šogad rotās pilsētas afišu stabus. Ir kristīgie Ziemassvētki, un tad ir pagānu tradīcija Ziemassvētki un komerciālajie Ziemassvētki. Jādomā par to, kas ir tas, lai katrs varētu kaut ko savu tuvu tur ieraudzīt. Jā, es domāju, tas ir tas svarīgais, kas jāietver, tad, kad publiskā telpā kaut ko lieka. Galvaspilsēta kopumā rotās vairāk nekā 40 Ziemassvētku egles, galvenojos laukumos pie kultūras un izglītības un bērnu veselības aprūpas iestādēm, kā arī pilsētas apkaimi nozīmīgākajās vietās. Šo svētdienu, 1. adventē, tiks iedegtas gaismiņas Ziemassvētku eglēs dažādās Latvijas pilsētās un notiks svētku koncerti. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.